Je parle français. French, Valoda, man mīļākais vārds ir le voiture. Bet mīļākais vārds ir le chocolat. Le bonbon, le glace. Tas ir tik forši un interesanti, jo ja tu pats gribi iemācīties, tad ir kā jābūt kaut kādām zināšanām arī citus valodas, citām. J'aime chanter. Zīmēt. Krāsot ar flopasteriju. Un griezt. Paglīt. Ekutīt. Rakstīt. Un runāt. Asterix et Obelix. Man patīk tas petitūrs brāna. Man patīk arī bišķiņ tas pērkas tortā rulgaleta. Un kirikuli burgu.